manuprāt, arī tieši šobrīd ir ļoti aktuāli, jo liela daļa uzņēmumu, es pat uzdrošinos tā teikt, ka liela daļa uzņēmumu šobrīd veids finanšu gada slēguma inventarizācijas. Tas ir diezgan tāds darbietilpīgs pasākums, un arī varbūt tāds man ieteikums jums būtu arī kā grāmatvežiem apbraukāt un apskatīties, kā tad tas viss dzīvē notiek, kā jūsu uzņēmums strādā objektos, kā tiek glabāti krājumi, kā notiek šī krājuma faktiskā kustība, ja jums ikdienā nav ar šīm lietām tādas tiešas saskares, bet veicot šīs inventarizācijas tiešām būtu vērtīgi un arī interesanti apskatīties, kā tad mūsu uzņēmums strādā, jo nereti nākās atklāt dažādas interesantas lietas, kuras tieši izvērtējot faktisko situāciju dabā, mēs saprotam, ka uzskaitē varbūt arī kaut ko mainīt ir nepieciešams. Jo, protams, mūsu grāmatvedības likumdošana nepateiks daudz ko priekšā, ja, par cik arī, teiksim, šie starptautiskie finanšu pārskatu standarti mums tā kā parastiem komersantiem nav, teiksim, atļauta šo standartu piemērošana. Tādēļ jāiztiek ar to, kas ir, un arī apskatām dabā un mēģinām kaut ko tā kā uzlabot. Nu, lūk, viena no tādām interesantām krājumu grupām, kas noteikti daļai uzņēmumu, kuri nodarbojās ar pirkšanu, pārdošanu, būs sastopama, tātad ir šīs demonstrācijas preces. Ja, teiksim, ja mēs tirgojamies ar dažādām lampiņām vai ar krāstām vai vēl kaut kādām tādām lietām, kuras mēs pircējiem vēlēsimies parādīt. Ja, tātad mums būs speciāla vieta, kur šīs demo preces ir izliktas, un jebkurš interesants var atnākt paskatīties. Viņš var izvēlēties nopirkt šo preci no stenda, tātad viņi jau acīm redzot arī parasti būs jau lētākā cenā nekā gluži jauna prece, bet tikpat labi šī demo prece mums var stāvēt šajā demonstrācijas zālē gadu un divus un vēl ilgāk, un varbūt neviens viņu nenopirks. Nu, lūk, tātad mūsu prakse ir tāda, kad mēs iesakām šīs demonstrācijas preces nodalīt atsevišķā uzskaitē. Ja jau šo preču vērtība tanī brīdī, kad mēs viņas izliekam apskatē un ļaujam jebkuram interesantam pamēģināt ieslēgt un izslēgt, paturēt un visu kaut ko, tādā gadījumā, protams, šīs preces vērtība automātiski samazinās, un šīs ir tās lietas, kam būtu jāpieņem īpaša šī grāmatvedības metodika, kādā veidā mēs šo preču vērtību katru gadu pakāpeniski samazinām. Tātad, jo viņas ilgāk stāv, jo vairāk viņas tiek lietotas demonstrāciju nodrošināšanai, jo mēs nevaram pateikt, ka šī preču vērtība ir tieši tāda pati, kā tajā brīdī, kad mēs viņas iegādājāmies. Tad vēl viena lieta, ar ko, teiksim, ražošanas uzņēmumos tam nevajadzētu sagādāt lielas grūtības, bet, diemžēl, šī praktiskā dzīve liecina, ka par to ir vienmēr interesanti atkal parunāt un vēlreiz tā kā pārskatīt arī savus uzskaites principus. Tātad, ja mums ir ražošanas uzņēmums, kur inventarizācijas veikšanas brīdī nekad nebūs tā, ka visas preces ir vai nu pilnībā gatavas, vai ir iepirktie izējmateriāli vai izēvielas. Tātad runa šeit ir par kaut kādiem secīgiem ražošanas procesiem, kur veicot inventarizāciju mums būs kaut kādi šie nepabeigtie ražojumi. Pieņemsim tāds ļoti labs piemērs ir kokapstrādē, kad mēs iepērkam šos zaļos materiālus, nosacīti tālāk šī koksne tiek zāģēta, viņa tiek žāvēta, pēc tam viņa tiek garināta, tad viņa tiek slīpēta, lakota, krāsot, un rezultātā mēs iegūstam kaut kādu konkrētu celtniecības materiālu, un arī veicot inventarizāciju mums būtu jākonstatē, pirmkārt jāsaprot, kā mūsu ražošanas tehnoloģiskajā procesā, kādās ražošanas stadijās mēs fiksēsim krājumu atlikumus. Nu, teiksim, piemēram, pirmais tātad mums būs zaļie materiāli iepirktie, otrā stadija būs jau izžāvētais materiāls, trešā stadija būs sagarinātais materiāls, ceturtais būs jau nolakotais, nokrāsotais, un piektais jau būs pilnībā gatavā produkcija. Tātad visos šajos posmos ir jānoorganizē vērtēšana. Tātad katrā posmā būtu jāaprēķina, cik mums ir šīs darba algas iztērētas, lai mēs līdz šim posmam materiālu novestu līdz tādai gatavības pakāpei. Un kas ir parasti tāda darbietilpīgāks sākotnēji, pirms mēs izveidojam politiku, ir jāizveido šī ražošanas iekārta
iekārtu, jeb pamatlīdzekļu amortizēšanas pieeja. Ja? Tātad katrā posmā esošajam šim nepabeigtajam ražojumam mēs pieskaitīsim arī ne tikai darba algas pie pašizmaksas, bet bilances datumā noteikti arī pievienosim šo ražošanas iekārtu atbilstošo amortizācijas atskaitījumu. Un mūsu prakse liecina, ka uzņēmumā ieviešot šādu vērtēšanas metodiku būtībā visdarbietilpīgākais ir pirmais gads, kamēr mēs tiekam skaidrībā, sadalām visas šīs savas izmaksas, un turpmāk jau faktiski šādu novērtēšanu mēs varam ar ļoti vienkāršiem līdzekļiem veikt jau praktiski katru mēnesi, arī sagatavojot atskaites vadībai. Nu, lūk, tās ir lietas, kas ir jāpārdomā, tādas būtiskākie, manuprāt, punkti, veicot šīs krājuma inventarizācijas, jo, ja mums ir šie ražošanas procesi, tātad krājumi ir tā vai tā jānovērtē zemākajā cenā, tātad tā ir pašizmaksa vai šī realizācijas vērtība. Un, lai noteikti pašizmaksu, protams, šī pašizmaksa mums ir jāsarēķina pilnā ražošanā, ņemot vērā gan darba algas, gan arī iekārtu amortizāciju.